Čau! Šodien es tev izstāstīšu 10 smieklīgas un šokējošas ziņas. Kā jau varbūt zini, kādā no Latvijas radiostacijām es svētdienā stāstīju savas top 10 smieklīgās un šokējošās ziņas, kas ir notikušas pasaulē. Un es izlēmu tā kā nedaudz atsvaidzināt šo rubriku un izņēmumu kārtā uztaisīt video, kurā es tev izstāstu kādas 10 smieklīgas un šokējošas ziņas, kuras ir notikušas tagad pasaulē pēdējā laikā. Es ļoti, ļoti ceru, ka tev patiks un ka kāda no šīm ziņām tevi sasmīdinās, tikpat ļoti kā tā sasmīdināja mani. Pirmais stāsts, kurš man tiešām ļoti sasmīdināja, ir noticis Lielbritānijā, kāda sieviete, būdams stāvoklī, regulāri uz darbu ņēma līdzi savas pusdienas. Un viņas vīrs ir šefpavārs, tāpēc tu vari iedomāties, cik šīs pusdienas bija gardas. Un viņa pamanīja, ka ofisā viņas pusdienas pēkšņi pazūd, tās regulāri tiek nozaktas. Un tad viņa sāka domāt, ko viņai tādu darīt, lai šīs pusdienas netiktu regulāri zaktas. Un tad pie savām pusdienām viņa pielika līmlapiņas, norādot, ka viņai šīs pusdienas ir gatavotas speciāli, kā grūtniecei, veselīgas tieši domātas viņai, un ka viņai ārkārtīgi kaitē tas, ka viņai tās tiek nozaktas. Un šīs lapiņas vienkārši tika norautas, un pusdienas tika turpinātas zakt. Un tad ko viņa darīja, lai atklātu šo zakli? Viņa nolika kameru, mazo kameriņu, un piefiksēja, ka viņas pusdienas zo kāda pusmūža sieviete, kura drīzumā birojā varēja un būtu dabūjusi paaugstinājumu. Tikai diemžēl dēļ tā, ka viņa zaga šīs grūtniecas pusdienas, viņa paaugstinājumu nedabūja un viņa tika atlaista no darba. Un tagad man ir jautājums tev, vai tu, piemēram, kādreiz esi no kāda aizņēmies pusdienas? Jo šis stāsts ir tāds, īstībā viņš ir pārsteidzošs tādā ziņā, ka tas notiek, nu, realitātē, ka tas dzīvē tā notiek, vai ne? Bet filmās un seriālos un kur tik nav redzēts, ka kādam tiešām nozog pusdienas, piemēram, pusdienu maizīt, nu, sendviču vai ko tādu. Un ko tu darīt, ja tev nozakt pusdienas? Vai tu pieļautu, ka šo cilvēku atlaiž no darba? Vai tu vienkārši piedotu viņam? Kā darītu tu? Šis stāsts ir pelnījis medaļu ar savu unikalitāti. Tas ir par Bobī, kuram ir 90 gadi un kurš savās mājās atrada piparmētru krāsu. Viņš nodomāja, ka šī krāsa nav krāsa, bet ir jogurts. Kā izrādās, Bobijs ir ļoti iecienījis jogurtus un viņš ar kāru muti ir apēdis veselu pusi šīs krāsas. Vēlāk viņu atrada mazmeita un, kā viņa saka, viņas vectēvs bija ar gaiši zaļu muti, ārkārtīgi priecīgs un viņš apgalvojot, ka šis it kā jogurtiņš bijis ārkārtīgi garts un ka patiesībā viņš neko nenožēlojot. Un mediķi arī esot pasmējušies, ar Bobiju veselību viss ir kārtībā. Nu, tad tikai jācer, ka Bobijs nesadomās atkal ēst krāsu, jo viņam tā ļoti garšojusi. Zin kā, visādas dīvainības jau noteikti pasaulē. Varbūt pasaulē būs kāds 90-gadīgs pensionārs, kurš regulāri, piemēram, svētdienu vakaros ēd krāsu. Tā kā izturību Bobiju mazmeitē, vai ne? Un, jā, varbūt tu arī zini kādu stāstu par kādu interesantu ēdienu, pat ne ēdienu, bet ko tādu, ko mēs neēdam, bet kāds cits varbūt ēd. Es personīgi tādu nezinu, tāpēc man šis likās tā, nu, diezgan smieklīgi, nē. Es gan atceros, ka sākumskolā bija manā klasē viens zēns, kurš ēda papīru, bet viņš diezgan ātri viņu pārstāja ēst. Nu, viens cits stāsts tādu. Kāds ir Bobijam, es tiešām nezinu. Stāsts par kādu 104 gadus vecu kundzi, kura ir tikpat dīvaina kā Bobijs. Viņa gan neko tādu unikālu neēda, bet viņa savā 104 gadu vecumā ir izteikusi vēlmi pansionātā, ka viņa gribētu tikt arestēta. Kā izrādās, Anna vienmēr bijusi pareizajā likuma pusē, viņai nekad nav bijušas problēmas ar policiju, un tad nu, viņas vēlēšanās piepildījās, un Bristoles policisti atbrauc pie viņas uz pansionātu, uzlika Annai roku dzelžus, iesēdina
ierindināja viņu policijas mašīnā un sirēnu pavadībā aizveda uz policijas iecirkni. Un Annai šī atrakcija ir ļoti patikusi, viņa bijusi ārkārtīgi saviļņota pozitīvā nozīmē, un kā pati apgalvo, tagad viņai vairāk vajadzēs padomāt par to, ko viņa saka un ko viņa dara, jo redz kā, viņa tomēr arestēja. Es tikai nezinu, vai Anna pat apzinās, ka īstenībā tā visa bija viena liela izrāde, bet ko var zināt. Un kas zina, kādas dīvainības mēs izdomāsim tad, kad mums būs tik daudz gadu. Un īstenībā 104 gadi iedomājies, kā vispār tik daudz var nodzīvot. Šis stāsts ir par bildināšanu. Kāds jaunietis, 27 gadus vecs vīrietis, izlēma, ka vēlās bildināt savu draudzeni. Bet, iespējams, ka viņa draudzene ir ļoti izvēlīga, tādēļ, ka viņš ir ielicis internetā sūdinājumu, kurā viņš lūdz ko ļoti dīvainu. Viņš lūdz svešiniekiem, lai tie viņam izīrē sadarināšanās gredzenu, jo viņš vēlas savu draudzeni Ashley bildināt ar gredzenu, bet viņš arī vēlas, lai Ashley pēc tam var izvēlēties gredzenu savā gaumē. Toties bez gredzena viņš Ashley bildināt negrib. Un tad viņš no kādas kundzes izīrē sadarināšanās gredzenu, samaksājot šajai kundzei 50 paundus. Un kundzes gredzens ir maksājis vairākās 7000 paundu. Un tad viņš ar šo grezno gredzenu bildināja savu draudzeni. Šādā situācijā atliek vien cerēt, ka draudzenei tieši konkrētais gredzens neiekrita sirdī, jo tad situācija būtu diezgan skumīga, tāpēc, ka no gredzena šā vai tā viņiem bija jāšķirās, jo šī kundze tomēr gredzenu savā īpašumā ir paturējusi, bet šīs sievietes īpašumā gredzens ir bijis 8 gadus, un viņa nekādā gadījumā savu gredzenu negribēja atvēlēt šim jaunajam pārim. Tad Ashley tika aizvesta uz juvelieru izstrādājumu veikalu, un viņai tika atrasts gredzens atbilstoši viņas galmai. Un ko tu teikti, ja tā otrā pusīte izdomāt, no kāda izīrēt vai aizņemties sadarināšanās gredzenu, un tad jau paziņotu, Klau, es zinu, ka tu esi ārkārtīgi izvēlīga, tāpēc šis gredzens īstenībā nav tev. Tas ir tāda, lai es varētu labāk tevi bildināt, man taču kaut ko vajag, vai ne? Un pēc tam mēs aiziesim un nopirksim tādu gredzenu, kā tu gribi. Izklausās diezgan dīvaini. Jā, šajā video vārds dīvaini laikam atskanēs diezgan bieži. Ko tu saki, tev patikt, ja tev otrā pusīte tā darītu? Un šis ir stāsts par kādu atgadījumu darbā. Kāds vīrietis ticis pie jauna darba, dodoties uz savu darba vietu, pie galda ierauga puķu pušķi, un viņš nodomā, aprāts, cik jauki, cik labi, un mīļi mani šeit sagaida. Un tad viņš ar puķu pušķi nobildējies, ielicis bildīt savā Twitter kontā, un ar ārkārtīgi lielu sajūsmu pateicies kompānijai par jauko uzņemšanu. Beigās izrādījies, ka puķu pušķis nemaz nav domāts viņam, tas ir domāts kādai darbiniecei, kura devusies dekrētā, un viņš kļūdas pēc vienkārši paņēmis ar viņas pušķi, nodomājot, ka tas ir viņam. Un kompānija nemaz sākumā nesot šim puisim teikusi, ka tas pušķis nav viņam, redzot viņa ārkārtīgi lielo sajūsmu. Un tad šo situāciju, jo viņš aprakstīja savā Twitter kontā, paskaidrojot, ka izrādās, ka pušķis nemaz nebija domāts viņam, un tad tūkstošiem cilvēku dalījās ar saviem, tādiem izgāšanās nepatīkamajiem momentiem darbā. Un, jācer, ka tas viņa sirdi mierināja, izlasot tūkstošiem citu stāstu, ja vien viņam bija spēks tik daudz stāstu izlasīt, bet noteikti šie stāsti bija pietiekami, lai viņš tiktu šajai nedaudz apkaunojošajai situācijai pāri. Jācer arī, ka viņš šajai grūtniecei uzdāvināja varbūt kādu konfekšu kasti, jo galu galā viņš viņai atņēma ziedu pušķi. Tas gan tā nesmuk, ne? Tā vien šķiet, ka Lielbritānija ir jokiem pilna. Interesanti, vai pie mums Latvijā ir tik daudz smieklīgo stāstu, jo man jau šķiet, ka mēs latvieši nemaz tik brīvi nedalāmies ar saviem izgāšanās stāstiņiem. Un šis ir stāsts par kādu sievieti, kurai bija sākārtīgi smags gads, un pilna sirds, tā teikt, un viņa gribējusi atbrīvoties no lēmumu pieņemšanas. Un ielikusi internetā sludinājumu, ka viņa meklē kādu cilvēku, kuram viņa būtu gatava maksāt 2000 mārciņu,
par to, lai šis cilvēks pieņem lēmumus viņas vietā. Un kā tas notika? Tas notika tā, ka viņa, piemēram, Tinder aplikācijā ierauga kādus simpātiskus vīriešus, un tad nu viņa domā, ar kuru man iet uz randiņu? Un tad šis cilvēks viņai saka, man liekas, ka tev jāiet ar to un to. Vai arī, piemēram, viņa nezin, kur iztērēt savu naudiņu. Un tad šis padomdevējs viņai palīdz, piemēram, iepirkties. Ir tikai viens nosacījums. Šim padomdevējam ir jābūt pieejamam, visu diennakti. Respektīvi, ja šī kundze zvana 2 naktī, tev ir jāatbild. Ja šī sieviete 3 naktī nezin, vai viņai iet gulēt, tev ir jāatbild. Tev visu laiku ir jātur roku uz pulsa un jābūt pieejamam. Es īsti nezinu. Šis darbs ir labs vai nē? Ir kā spriežot pēc algas, varbūt jā. Tikai kāds ir termiņš, cik ilgi mani jāpieņem lēmumu viņas vietā? Vai tu pieņemtu lēmumu kādu vietā, ja tev par to maksātu? Un cik tu gribētu, lai tev maksā? Un cik ilgi tu būtu gatavs to darīt? Un vai tu 2 naktī būtu gatavs celties, ja tev zvanītu un lūgtu pieņemt kādu lēmumu? Vai vispār tu varētu pieņemt lēmumu? Ja tu, piemēram, esi tikko pamodies, tas ir reāli, es nezinu. Pastāsti pie mani. Kādas ir tavas sajūtas ejot garām McDonald'am? Vai tu esi no tiem cilvēkiem, kas apgalvo, kā smird? Vai arī tu esi no tiem, kas, es gribu apēst kādu burgeri? Ja tu esi 2. variants, tad man tev ir lieliskas ziņas. Kā izrādās, kāda Austrālijas firma ir izdomājusi sveci, kura smaržo kā McDonald's cheeseburgers. Šī svece maksā aptuveni 20 eiro un tā deg vesels 30 stundas. Un kā izrādās, svece ir pilnībā izpārdota. Neuztraucies, es domāju, ja sveces ir tik pieprasītas, tad tās noteikti atgriezīsies apgrozībā. Tikai jautājums, kāpēc tev pirkt sveci, ja tu vienkārši var aiziet un apēst kaut ko? Lai arī varbūt šis ir kāds jauns diētas veids, iedomājies. Tu iededzini sveci un varbūt tev pēc tam vairāk negribas to burgeri. Vai arī tev tieši gribas viņu vēl vairāk. Kā tev šķiet? Varbūt tā ir lieliska diētas stratēģija. Un kā izrādās, šajai firmai ir vairākas ēdienu smaržas sveces, kā piemēram sveci, kur smaržo pēc nūdelēm, sveci, kur smaržo pēc bekona un sveci, kur smaržo pēc ķiplokiem. Wow! Man arī šķiet, ka, iedomājies, ja tev kāds nepatīk, ļoti nepatīk, un tu nezini, ko dāvināt, piemēram, jāiet ciemos, nopēdus sveci, kur smaržo pēc ķiplokiem. Lieliska ideja! Ko tu saki? Tā varētu būt sliktāko dāvanu top lieta. Bet varbūt šim cilvēkam ļoti garšo ķiploku grauzdiņi. Tad tā arī varētu būt top izgāšanās. Varbūt viņš pat būtu ārkārtīgi priecīgs par šādu dāvanu. Ko tu saki? Tu pirktu sveci, kur smaržo pēc cheeseburgera? Es par sevi neesmu tik pārliecināta. Vai tu esi dzirdējis par to, ka puņķu ēšana ir ārkārtīgi veselīga un laba imunsistēmai? Urbināsim degunu vēl vairāk un ēdīsim savus puņķus. Tas taču ir super. Kā izrādās, nav gan. Jo puņķu ēšana ir ļoti kaitīga veselībai un deguna urbināšana arī ir kaitīga veselībai. Un kāpēc? Izrādās, ka mūsu degunā ir ārkārtīgi daudz baktēriju. Un ja mēs ar saviem pirkstiem urbinam degunu, tad šīs baktērijas mūs apdraud vēl vairāk. Un tās var nonākt mūsu asinsritē un apdraudēt mūsu veselību. Te nu ir jāsaka tā, ka mazajiem brāļiem, māsām, radiniekiem, varbūt arī, ja tev ir bērni, tad visiem šiem cilvēkiem, kuriem, būtībā jau tie ir mazie bērni, lai gan jau daži pieauguši arī urbina degu, un tas jau nav nekāds noslēpums, vai ne, tad ir ieteicams šiem cilvēkiem atgādināt, ka tā darīt nedrīkst, tas ir slikti. Varbūt, ja galīgi no šī ieradumu nevar ātri tikt vaļā, vismaz atceries, pirms urbini degunu obligāti nomazgā rokas. Bet labāk urbināt degunu nevajag vispār. Un es iesaku tev aizmirst šo nodarbi, ja tev tā ir patikusi, un ja nav patikusi, tad atgādini visiem, ka nedrīkst nekādā gadījumā urbināt degunu un ēst puņķus. Tas ir slikti. Labāk vienkārši aizries savu draugu paēst un saka viņam, ka puņķus ēst nevajag. Šis ir stāsts par ugunsdzēsējiem. Kā jau tu zini, ugunsdzēsēji ne tikai dzēš ugunsgrēkus, bet arī palīdz vairākās citās ķibelītēs. Kā piemēram, ja tavs kaķis ir uzkāpis uz koka un tu netiec viņam nekādīgi klāt, tad ugunsdzēsējs tev palīdzēs un kaķi nocels. Jā, šie stāsti ir diezgan populāri, bet ir arī kāds cits,
kurš ir kādu pāri, kurš pastaigājoties pa pilsētu, pamanījis, ka kanalizācijā ir iesprūdis žurkulēns. Un žurkulēns ir iesprūdis kanalizācijas caurumā un ārkārtīgi nepatīkam bļāvis un satraucies, ko tad viņam nabagam tagad darīt. Un tad šis pāris izsauca ugunsdzēsējs, veseli septiņi vīri devās palīgā mazajai un traknajai žurciņai, kura tika 3 minūšu laikā atbrīvota, un šī 700 gramu smagā žurciņa pēc tam devās atpakaļ savā kanalizācijas pasaulē, tikai nu jau ar mierīgu prātu, un nu jācer, ka šis žurkulēns vairs nekur neiesprūdīs, un ko tu saki par šo ugunsdzēsēju darbu? Vai tas nešķiet tāds unikāls un savā ziņā interesants, nu iedomājies? Tu ar vēl 6 cilvēkiem dodies palīgā mazajai žurciņai, kur ir iesprūdusi kanalizācijas caurumā. Nu, tas vien liek domāt, ka konkrētajā pilsētā nekādas lielas briesmas nedraud, un nu, jācer, ka cilvēki tur dzīvo lielā drošībā, jo redz mazām žurciņām dodas palīgā veseli 7 vīri, vai nav vareni? Un video noslēgumā es tev pastāstīšu par kādu jaunu challenge. Šis ir Cheese Challenge, kuram ir konkrēts hashtags, un tad tu vari Twitterī un visur citur arī Instagramā atrast dažādas interesantas bildes. Un ar ko šīs bildes ir interesantas? Ar to, ka, piemēram, vecāki saviem bērniem met virsū sieru šķēles uz sejas, met sieru šķēles virsū saviem suņiem uz sejas, ir arī redzēti pieaugušie, kuriem ir uzmestas sieru šķēles uz sejas, un tas ir vienkārši jāredz. Šeit būs vairākas bildes un viss kaut kas, lai tu vari gūt priekšstatu, ir bildes, ir video, un ja tu vēlies padziļinātāk uzzināt par šo lietu, tad no es tev iesaku meklēt Instagramā, tur tu varēsi atrast diezgan daudz fotogrāfiju, daudz vairāk kā tās tu var redzēt šeit. Un noslēdzot šo video, es vēl gribu padalīties ar pāris fotogrāfijām, kuras es atradu, un šīs fotogrāfijas ir par neveiksmīgākajiem pirkumiem, kuri gadījušies diezgan daudziem cilvēkiem, kā piemēram, kāds vīrietis vēlējies iepriecināt savu sievu ar bērnu spilventiņiem, un tad no šie spilventiņi bijuši diezgan neveiksmīgi, jo šīs sejas ir pārāk tuvu un tās ir diezgan baisas. Tad arī, piemēram, kāds cits vīrietis esot vēlējies savai sievietē uzdāvināt spilventiņu, kur ir viņa seja, un arī šis spilventiņš izvērtās par pilnīgu murgu, kā arī, piemēram, kāda ģimene vēlējās, lai viņa bērnam ir mantiņa, tāda forša mantiņa, uz kuras gulēt vakarā, un izrādās, ka beigās saņēma vienkārši paladziņa, kur ir puisīts, kurš guļ uz šīs mantiņas, un mantiņas nav. Tad ir, piemēram, kāds vīrietis vēlējies savai otrajai pusītē uzdāvināt lāci, un atnācis milzīgs lācis ar šausmīgi garām kājām, ka tas jau sāk atgādināt šausmeni. Tā kā, ja tu gribi aizbaidīt savu otro pusīti, es iesaku šajās internet lapās, kur šie cilvēki iepērkās, kaut ko atrast savai otrajai pusītei. Tā būtu lieliska atbaidīšanas tehnika. Un, kas zina, varbūt arī jautrības tehnika, jo patiešām ļoti, ļoti jautri ir šie pirkumi. Man tie ārkārtīgi sasmīdināja, un es tieši iedomājos, ko es darīt, ja man uzdāvinātu lāci ar tik pārspīlēt garām kājām. Tās kājas reāli ir tik garas, un varam, nu, varētu salīdzināt ar kaut kādu žirafu, tā kā lācis ar garām žirafas kājām. Nu, kaut kāds pilnīgs absurds. Es ļoti ceru, ka kāds no šiem stāstiem tev ir sasmīdinājis, ka tu tos nezināji. Varbūt tu zināji stāstu par šo žurkulēnu, jo žurkulēns ceļo Facebookā, un šis stāsts jau ir kļuvis populārs, pa pārējiem es iepriekš nebiju dzirdējusi. Un tiekamies jau citā video, šādā vai citādā, kā to jau redzēsi, man ir idejas pastāstīt arī par dažām konspirācijas teorijām, kā piemēram par to, kas patiesībā, nu, it kā patiesībā notika ar Titāniku, jo mēs konkrēti nevaram zināt, kas īstenībā ar viņu notikās, un arī, piemēram, pastāstīt par Merlinas Monroe bojāeju. Ir vairāk stāsti, kuras es tev gribu izstāstīt, citi, jā, skumjāki, mistiskāki, citi jautrāki, citi liederīgāki, un jā, nu tiekamies citā video. Es ļoti ceru, ka tev ir izdevusies šī diena, un pagaidām čau!